Bet cik viegli palika federācijas prezidentam malā apzinoties apstākļus, kas ir unikāli un kas var nepienākt otro reizi. Un šī situācija tā ir unikāla un kā es varu nocistēt ar kolēģi Anatoliju Krepanu, kurš parādīšu citāti, kurš saka, mēs zinājām, ka šis turnīrs būs. Mēs zinājām, ka jākatojas bija pietiekami daudz laika un ir tikai necik pārbaudes spēļi. Nu, mēs skaitam, varbūt neskaitam tās spēles, kas ar Norvēģijas B izlases bija. Ja? Bet respektīvi, vai nebija tā, ka tas bija pārbaudījums un mācība reizē federācijai? Ko? Gan. Mēs bijām ļoti mērtiecīgi plānus sagatavojuši un tiem atbilstoši arī gatavojāmies. Bija gan pārbaudes spēles oktobrī ar Luksemburgu, kur bija alternatīva, gan bija pārbaudes spēles pirms čempionāta, kur varēja izvēlēties vai nu braukt uz Poliju vai braukt uz Norvēģiju. Un šī brīdī virsmērķis bija aizvest veselu komandu. Respektīvi fiziski veselu. Fiziski veselu komandu. Tad cilvēki, jo, kas jo mums nevienu no līderiem aizvietotāju mēs nevaram sameklēt. Mums nav. Mums ir līderu profesionāļu komanda, kurā ir 5 plus 6 bet plus 7. Bet te līderi ir labi spēlētāji. Tikpat labi tiem, kas Latvijas līmenī spēlē, tiem jau tās pārbaudes spēles pat vairāk bija varbūt vajadzīgas. Krištopans tas savu iespēju sagaidīs, pagaidīs malā apārstēs savu aplaizīs brūcītus, vai ne? Tas ir šīs, no šīs pārbaudes spēles bija visas veltītas uz to, lai mūsu komandu sagatavotu Eiropas čempionāta fināla turnīra spēlēm. Jā. Tas jau ir tas lielākais mērķis, lai tā komanda, tas pamatsastāvs, parādītu savu labāko sniegumu, iespējamo tanī brīdī. Un šis virsmērķis arī bija galvenais. Labāk vesela komanda vienmēr var labāk. Nu, protams, bet labāk šajos apstākļos, es domāju. Jo vai tik izspies no apstākļiem maksimums? Zin kā, nu vienmēr var labāk, bet apstākļi nosaka arī labumu. Ar šo veselības stāvokli komandai, jā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.